nedaudz savādāk apslidām. Un tad īstamā priekšā dāvana Maskavai, ko arī bez kaut trešās Maskavas dabūt ceismāko. Šī paspēlē atpakaļ Sergejevs gar vārtiem. Ne, Viktor ir vārtos svaits. Lipons uz vidu teica piespēlēniec un Riper vārtos. Samestāt rezultāts starpība līdz minus viens. Ietenēts uz zilās līnijas. Palabi, metiens vārti. Šipačon, Šipčos uz vidu Jaškinam. Un Jaškins gūst hat-trik. Turpinās cīņa skatliskajā vairākumā. Vēl viens vārtu guvums. Maskavas Dinamo komandai metiens no zilās līnijas. Un šoreiz jau Mironovs triec arī vārtojas. Laukuma apmalis, Pulkinens. Izspēlēt rīp uz vīdu, vēl vien lieliski epizodi, un to arī realizē Maskavas Dinamo.